Rēzeknes gaļas kombināts ir sācis savu darbību 2001. gadā ar cilvēku daudzumu 15 cilvēku. Šobrīd mēs dodam darba vietas savā uzņēmumā 550 cilvēkiem. Tas ir tikai sākums, jo mēs īstenībā dodam summāri no 3 līdz 5 tūkstošiem darba vietas. Mēs sabiedrībā īstenībā esam visi saistīti, gan patērētājs, gan ražotājs, un īstenībā viss sākās no kaila grauda. Tiek iesēts grauds, tālāk tiek iegūta raža, tālāk notiekās process, kas veidojās cilkopība, lokopība, mēs iegūstam gaļu, un no gaļas mēs veidojam gatavu produkciju. Un īstenībā mēs pārstāvam principā visus gaļas pārstrādes spektrus, sākot no konserviem, beidzot ar desām. Un, ja mēs skatāmies par mūsu uzņēmumu veiksmes stāstu, tad īstenībā mūsu galvenais jājams zirdziņš tomēr ir bijis visu šo periodu, šos vairāk kā 20 gadus, kvalitāte, kvalitāte un vēlreiz kvalitāte. Ja pat, teiksim, tas produkts ir lēts, un ja mēs redzam veikala plauktā viņa ir lēta, tad viņam ir jābūt kvalitatīvam. Ja man atbrauc kāds ciemiņš, piedāvāju lēto produktu pagaršot, lai saprastu cilvēks, ka īstenībā arī lēts produkts var būt kvalitatīvs. Jā, tas ir tikai sākums, un ja mēs skatāmies, teiksim, kopējā, teiksim, spektrā, mēs esam Eiropas Savienībā, un jā, mēs esam lielāki šī valstī, bet īstenībā, teiksim, mēs darbojamies vienotā tirgu, teiksim, mūsu veikala plauktos ir gan Lietuvas, gan Polijas produkcijas. Un mums ir jākonkurē viņiem, un viņi īstenībā ir reizes 3, 5, 10 lielāki. Ja? Tas ir nozīmīgs darbs mums, ja? Mums jāskatās uz priekšu un jāskatās uz eksportu. Parasti par uzņēmēju darbību tiek uzskatīts, ka veiksmēs atslēgā tad, kad cilvēks atceru noteiktā laikā, noteiktajā vietā. Bet bieži to ir stipri pa maz. Ir jābūt noteiktajā laikā un noteiktajā vietā, bet ir jābūt arī spējam, lai to spētu varētu pielietot. To mēs varētu runāt arī par Rēzeknes gaļas kombinātu, ka šo cilvēki, kas attīstīja uzņēmumu vadītājs, bija noteiktajā laikā, noteiktajā vietā un ar noteiktām spējām. Un vēl ko sacīt to, ka ir jābūt drusmīgam cilvēkam uzņemot risku. Risku, kad tev liekas, ka uzvar sabrukt, bet svarīgi arī tad, kad īdet caur grūtiem laikiem, caur elli, ko teica Winston Churchills, svarīgi turpināt toļok. Šas īpašības pieder uzņēmuma vadītājiem, lepojamies un esam kopā ar šiem uzņēmumiem Latgolā.